Labdien, esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Pirmdienā jauna nedēļa, jauna notikuma, un arī šodien parunāsim par to, ko raksta medijos. Apskatīsim vairākus rakstus, gan par bitēm uz Saeimas jumta, vai tiešām viņas tur būs, un kāpēc, un ko tas nozīmē. Parunāsim arī par Latvijas zemesardzi, kā arī par Eiropraidu, kas notiks šajā vasarā Latvijā. Pie mani šodien viesojās astrologs Jānis Bēniķis. Lāgara. Sveiks, Jāni. Klau. 8. marts ir pagājis, tāds arī divdomīgs datums. Beidzies jau? Nu, beidzies. Šodien 9. ir. Ko tu saki par sieviešu dienu? Ir jāsvin vai nav jāsvin? Ir, viennozīmīgi. Ja tu šķēpes, tad laužas laiku. Nu, beidz, tas ir tik foršs pasākums. Mēs darbā arī, kur es strādāju kompānijā, mēs arī gājām, dzirdājām. Bučojot tās dāmas un sveicat, jā? Dāmas, klientas, sveicām, kas ienāca iekšā. Tas ir kapitāli, jo tajā dienā mēs apsveicam arī tās dāmas, kas varbūt netiek apsveiktas Valentīna dienā, jo mums taču ir tik daudz vientuļās sirds, kuras jāsasilda. Un tāpēc viennozīmīgi arī puķu biznes tur ir apakšā un bez šitā. Nu, bet, protams, es domāju, ka puķu tirgotāji plaudēja plaukstis. Tad tev ir iespēja pasveicināt izgājušo svētkos nākamo viešu. Tā ir žurnāla Kosmopolitana galvenā redaktora Santa Kristiāna Zāmela. Čau, Evi. Čau. Un kā šīs dienas trešais viesis ir mūziķis, pasākuma vadītājs TV seja Ants Klinstons. Sveiki. Kurš ir sieviešu dienai uzkomponējis vienu gabalu jaunu, kas ir iznācis, vai ne? Vai tas nebija sieviešu dienai? Nebija it kā sieviešu dienai, bet nu dara arī labi, jā. Feniks no pelniem saucās. Kāpēc Feniks no pelniem? Ko tas nozīmē? Nu, ir tāda leģenda par Feniks. Okay. Visu laiku arī no pelniem modās augšā. Un, nu, tā tāda alegorija, ka cilvēki var nu, pa saņemšanās ir gabals. Un tā, nu, kad arī mēs varam saņemties un būt stipri un vareni. Visamā tad pirmā tēma arī ir par to saņemšanos. Vai mēs saņemsimies uzlikt divus vai trīs bišu stropus uz Jēkabnam jumta? Un tas priekšlikums ir nācis no Valdes Čigānas, ka vajadzētu uz Saeimas ēkas jumta novietot bišu stropus. To visu filmēt dzīvajā, ielikt iekšā tur kameriņas un to tad translēt visu. Lai mēs būtu tā kā tuvāki vidē un parādītu savu attieksmi pret dabu. Jo mēs tomēr Latvijā skaitamies zaļākā valsts Eiropā. Varbūt arī pasaulē, grūti spriest. Es domāju, mēs skaitamies vairāk, zin kā, vai mēs esam, es nezinu, bet zināt, bitēm neko nevar zināt, un pa čigāniem arī viss kaut ko runā. Tagad. Es nezinu. Pazīst kādu bitenieku čigānu? Pēc tautības. Nē, bet viss ir iespējams. Jā, pirmais likums ir jau. Klausies, bet man liekas, tur apakšā ir baigais plāns. Jo, zin, kad apmēram 5% cilvēki ir alerģija pret bitēm. Man liekas, ka Čigānas kundze ir nolēmusi kādu pievākt pie malas ļoti nevainīgā veidā. Aizvedot pie bišu stropa. Jo, varbūt mēs varētu jautāt, kā pašai Čigānas kundzei iet ar bitēm, vai teiksim, viņi saprot, ko tas nozīmē un cik bieži viņi jā, būtu interesanti pajautāt. To saistīt un cik ļoti. Man ar Santa bija forša saruna pirms raidījuma. Tu teici, ka šī tendence nav nekas jauns pasaulē, un to dara jau vairākās vietās pasaulē. Par bitēm konkrēti gluži nē, bet vispār par to zaļo. Par zaļo, jā, un to es domāju, viss ir arī pamanījuši, ka varbūt kādas pāris gadus atpakaļ bija diezgan daudz presē publikācija par to, ka Mišela Obama ir ierīkojis Baltajā namā sakņu dārzu, kurā audzē dārzeņus un no kura gatavo arī prezidentam maltīt. Un šāda pat tendence ir arī lielajās Eiropas pilsētās, ka turpat pie restorāna ārā ir dārzs, no kura gatavo konkrētajā restorānā vai uz jumta ir kaut kāda zaļa terasa ar garšvielām Ņujorkā un tā tālāk. Un kā jau mēs latvieši vienmēr gribam izcelties, mēs negribam ierīkot garšvielu dārzu Saeimas jumta, mēs uzreiz pie bitēm ķersim. Garšvielu dārzs jau nav bites, zin kā, bites nu, ir bīstamāk. Bet kas arī interesanti, ka šajā rakstā neatkarās rīt avīzes pieminēts, ir, ka šo ievākto medu viņi tā kā izdalīs viesiem, kas brauks, tiksim, ciemos, komisijām tā tālāk. Un es tā aizdomājos, nu labi, Rīgas centrs, mēs jau tā jau te laukos cīnāmies ar visādiem pesticīdiem un miglošanām rapšu. Rīgas centrā, kur tās bites dabūs to nektāru, kur viņas savāks to visu un kādas medas var būt? Redzēs, man ir biškopi izglītība, kā viena no. Nopietni? Jā. Nopietni. Es esmu pabeidzis Buldurs, un tur bija arī biškopība jāmācās. Nu, es nerekomendētu to mēdu ēst, teiksim, bet es domāju, ka tik tālu neaizdos. Viesi jau nezinās to. Viesi nezinu. Pure Latvijam. Pure Latvijam, jā. Lekone. Jā, bio. Jā, tas mēdus varētu būt interesants, nu, bet, nē, nu, pasties arī bildē var redzēt. Tur bilde arī tāda pat kā tā ziņa, ka mēs jau te arī aizkadrē runājam pirms tam, ka izskatās, ka vispār mums būtu tikai dāmas. Saimā. Vai ne? Četras ir un četras arī vada valsts. Kas ar to medu būtu? Nabi, nu, teiksim, Jēkaba nams, tur blakus ir kaut kādi parki, skvēriņi, tur ir līpas, vēl kaut kādi krūmi, kādu puķīti uzzied.
Nu, es nezinu, kas ir tomēr būtu. Gan jau, kad būtu. Domāk, bīts jau ir izturīgs, gan jau, ka neaiziet bojā. Un, ja aiziet bojā, tad uz sajam jau atgādāt jaunas kaut kādas. Mm-hmm. Nemenot. Bet kas tajā medū tavuprāt būtu iekšā? Viņš tieši nebūtu ēdams? Nezinu, kaut kādas sajams gudrības tur būtu. No simts gudrības galvā nektārs izvērts. Padomā par šo dziļo simbolismu, jo bīts tā ir ļoti izteikti hierarhiskā sistēma, kur lielākā daļa stoka strādā pa labu tikai dažām bitēm. Kur nav nekādas demokrātijas, kur būtībā pastāv tikai autoritārais režīms. Un varbūt šis te strops ir labs sākums, nē, bet, teiksim, signāls mums par iespējamām nākotnes tendencēm. Jā, jo redz, bildē arī tikai dāmas ir, tāpat kā bišķi topāk. Okay. Es atgādinu Amazon tā filma, kas bija 80. beigās. Es nezinu, vai tu esi redzējis. Bet tur bija ideja tāda, ka pār pasauli valda tikai sievietes. Mēs tad tām dāmām. Tev sāk traucē, ka mums te tomēr valdībai pieteikoši daudz sieviešu un arī lielos uzņēmumus. Vai man traucē, ka sievietes ir valdībā? Jā, jā. Man pilnīgi tas netraucē. Galvenais, lai valdība ir profesionāla. Sievietes, vīrieši, es neiedalu. Jo nesen mūsu prezidents, arī par kuru mēs šodien runāsim, viņš nesen izteicās, ka prokuratūrā ir pārāk daudz sieviešu. Vajadzētu tā kā, nu, arī kādu vīru vairāk. Kas mēs esam tagad kaut kādi seksisti, mēs tagad nedalīsim. Es nezinu, bet... Ceru, ka nē. tāds bija viņa priekšlikums. Un par bitēm runājot, nu, ja mēs baigi gribam izcelties, ir vēl dažādi veidi. Un... Skudras. Skudras. Mm-hmm. Bet kas ir otrs arī, ko minēja Slot Čigāna, ka, nu, bits tas ir tāds strādīgs kukains, un ka to arī tā kā no otrs puskaities, ka, nu, viņas ir strādīgas, mēs arī šeit apakšā strādājam. Nē, nu varbūt tas ietekmēs pozitīvi, par to jājot varbūt astrologiem vairāk. ja bites ir uz saimes jumta, tad no tiem viss labi. Nākamie 10 gadi būs zelta. zelta nedz. Patveikti, jūs ļoti zaļa. Bet par to kreatīvo pieeju. Nu, pieeja ir kreatīva, varbūt viņa nav jauna un nekad nedzirdēta, bet ir forši, ka ir tās kreatīvās pieejas, nu arī no politiķa puses. Nu, tas ir tas pats stāsts, kas bija pa Islandas vulkānu, es nezinu, vai taču to dzirdējis. Tagad vulkāns tur uzgāja gaisā, tie reizes apstājās, turisms apstājās. Un tas, ko izdarīja islandieši, viņi uztaisīja vienkārši primitīvu videoklipu, kā viņi priecājas šajā situācijā. Un rezultātā tas videoklips aizgāja pa visu pasauli, un turisms ļoti strauji atjaunojas. Līdz to tās simple lietas, ja viņas pareizi nofilmēs, tas televīzijas darbs. Mm-hmm. Pareizie teksti būs pa virs un pareizās sejas, tas rezultāts varētu būt ļoti labs beigās. Ir vērts to darīt. Rekrums, okay. Četras pareizās sejas ir. Četras galvenās bišu mātes ir redzams. No katrā gadījumā tas nav nekāds skaitējums. Un, man liekas, no tām saimas idejām PR, kādas ir viņiem bijušas gan par sevi, gan par valsti, šī nav pats. Jā, šitā nav pats. Pilnīgi piekrīt, jā. Nav pats trākāk. Bītis dar. Bītis dar, jā. Liekam. Nu, okei, okay, tad, ja bītis dar, tad laižam tālāk. Un, mierīgi. Nākamais temats ir, par ko arī raksta un daudz runā. Mēs šeit esam runājuši daudz un dikti par prezidenta kandidātiem, bet šodien gribu parunāt konkrētāk par mūsu šī brīža prezidenta Andri Bērziņu. Un tad ir vairākas aptaujas, un vienā no pēdējām aptaujām Latvijas fakti ir noskaidrojuši to, ka nu, tā attieksme pret viņu un vērtējums sasniedz zemāko robežu. Un tā kā, ja katlam ir dibens kaut kāds apakšiņš, tad viņš ir tajā apakšiņā šobrīd ar to savu vērtējumu. Bet vienmēr iet vēl mīnusos, vienmēr visu. Nu, vienmēr katlam, jā, vēl var dziļāk ierakties. Ko vispār nozīmē šie vērtējumi? Nu, tas ir tāda tukša salma kūšana, vienkārši runāšana par neko, vai tie vērtējumi tiešām kaut ko pasaka? Nē, nu, es domāju, ka vērtējumi jebkurā gadījumā tam kaut kāda tendence ir kaut ko parādīt. Cik viņi patiesi, nepatiesi, to var pēc tam spriest, bet kaut kāda tendence jau viņi parāda. Vai tu vari vienreiz pievilkties, vai tu vari 20 reizes pievilkties kaut kas nu, tur tā. Apakšā ir. Jā, kaut kas tur apakšā ir tam visam. Mm. Nu, ko? Nu, tā ir, diemžēl. Mm. Nu, ko tas tā šajā situācijā maina? Mēs tagad zinām, viņam sabiedrībā ir zemākais vērtējums. Neviens viņu īsti neieredz, kā te saka daudzi, un, bet nu, cilvēks strādā, dara savu darbu. Nu, ko tas maina tagad vērtējums? Ko? Nē, nu, ko tas maina mūsu biogrāfijās grūti pateikt? Nevienīgi varbūt vēlme pēc kaut kā cita, varbūt pēc tās sistēmas maiņas, jo visu laiku jau ir runāts par... daudz cilvēku runāja un bija visu kaut kādu izteikumu par to, ka vajag tautas vēlēt prezidentu, kā tas ir, nu, piemēram, štatos vai kur. Man liekas, ka grūti būtu, nu, grūti, tad tev vienkārši čaļi saka, tagad tu būsi. Mēs tā nolēmām tevi, tagad tu būsi prezidents, ja viņš nav tam gatavojies cilvēks un vienkārši pēkšņi tiek izrauts no savas virtuves un viņam pēkšņi jāiet uzstāties. Nu, viņš nav tam trenēts, viņš nav to, nu, nav to gājis, nu, teiksim, tā kā tevi uzreiz, teiksim, nolikt kaut kādā armijas priekšgalā. Nu, tev taču būtu grūti. Nu,
tā pie mums ir. Cilvēki vienkārši no nekurienes, nu, nevis ne no kurienes, bet no saimnes, es atvainojos. Nu, bistrok mājas un nepēkšņi saka, o, tu būsi. Zini kā, nu, bet ja viņš ir gājis uz to ilgi, tur trenējies, piemēram, tur mācījies retoriku un runājis daudz un virzījis sev pa tām karjeras kāpnēm tā, kā tas ir, piemēram, štatos, tad jau viņš ir gatavs un var vēst aiz sevis cilvēkus. Bet tur atšķirās tā lieta varbūt no runātāja un darītāja, jo šis ir pirmais prezidents, kurš ir nopelnījis naudu. Pirms jā, nu tas ir labi. Tas nevis ir tā kā iepriekšējie, kas nopelna prezidentūras laikā. Un tā arī parādās tā latviešu, teiksim, problēma, ka mums nepatīk bagāti cilvēki. Ja viņš ir bagāts, tad viņš ir automātā zaglis, un tas šīta problēma viņam velks visu laiku līdz. Un otra lieta ir, kad mums jau tie īstie darītāji arī nepatīkās. Mums patīk, ka tur ir kaut kas nogrozās, čaļi vaļi parunājas, jā. Bet tie, kas strādā un klusē, ir cilvēki tips, jā. Nu, mēs liekas, ka viņi neko nedara, bet mēs par to nezinām. Bet valsts turpina funkcionēt, viss notiek. Tas, bet prezidentam ir jābūt tam, kurš var brīvi izteikties. Un tā viņam nespiež ar vārtu prezidentu pieņemt. Tev jau nesaka, tad tev obligāti jābūt. Nē, nu tur tie simti čaļi pateica, vai ne? Es atvainojos, un dāmas arī nekad... Tev būs būt. Tev būs būt, Bērziņa kungs. Būsi, jā, būšu. Nu, pats pateici, pats tagad saņem vērtējumu. Mm-hmm. Un arī par to, ko tu saki, vai cilvēki zina vai nezina, kas notiek valdībā, vai ko dara prezidents, vai ko dara saima, tad tā ir vesela sistēma, kur strādā, kurā katram ir sava loma, un ja mēs pastāmies arī uz citām valstīm, tad tās sistēmas daļa, kas atbild par šo komunikāciju ar sabiedrību acīm redzot, nefunkcionē, un ja tu savā komandā tur cilvēkus, kas nespēja sabiedrību informēt par taviem darbiem, tad acīm redzot, tu neesi labs vadītājs, un tev varbūt vajag paskatīties. Mm-hmm. Kaut ko pamainīt nedaudz. Kaut ko pamainīt nedaudz. Stropā. Jo tēls tieši kā reiz rodās no šīs komunikācijas. Ļoti piekrīt, jā. Jā, jā. Tieši tā. Tad viņi nav bijusi veiksmīgi vairāk vai mazāk. Tavuprāt, ir šobrīd jāmaina šis? Es uzskatu, ka... Es gribu teikt prezidents. Svaigi citu prezidentu? Es negribu tik kategoriski uzreiz izteikties, bet prezidents tomēr ir valsts seja un man ir svarīgi, kāds šis cilvēks ir un kā viņš reprezentē manu valsti, jo es esmu savs valsts patriota un es ļoti gribu, lai man valsts izskatās labi pasaulē un lai man ir ar ko lepoties un tāpēc es būtu ļoti priecīgi, ja lai kādu šo cilvēku nākamās gudrās galvas izvēlētos, lai šim cilvēkam pietiktu pašcieņā un arī paškritika pateikt nē, ja viņš šam amatam nav gatavs un nav atbilstošs. Es ļoti piekrītu, jā, runā vispār ļoti pareizi un ļoti, es domāju ļoti līdzīgi, ka cilvēkiem vajadzētu tomēr nu, padomāt, ja tev izvērtē pa prezidentu, ka tu varētu būt. Tu jau arī vari pateikt nē, ja tu galīgi nevari to pavilkt, bet varbūt vienkārši arī nu, kaut kādas iepriekšējo gadu nasta varbūt saka, ka nē, tu vari būt, jo vienmēr jau, teiksim, nu, es zinu tajā padomu laikā, ka tomēr tas runas tika gatavotas un bija tulki un tā, un ja tagad cilvēkam ir kaut kas jādara, kaut kas jauns, tas ir vienkārši grūti. Tas, es domāju, man arī būtu grūti pēkšņi japāņu valodā runāt, ja es neesmu nekad saskāries to. Protams, ka man teikt smietos, ha-ha, kā tas Klinsons tur runā. Tā ir milzīga sociāla atbildība, kur tu nedrīkst uzņemties, ja tu neesi pietiekami tam gatavs. Piekrīt. Un tu nevari vienkārši paļauties to, ka es esmu labs cilvēks, būs jau labi. Tas tomēr nav tas gadījums. Dzirdēju diskusiju par to, par, ne tikai par tautas vēlētu prezidentu, bet vispār par prezidentu kā tādu, kurš būtu ņemts no bezpartijiskās vidas vispār, lai prezidents nebūtu no partijām. Un man īstenībā patīk ļoti tā lieta, kad iedomājies, ka cilvēks, kas nav saistīts, viņš kandidē un tad vienkārši to izlemj pēc tam arī nu, tauta. Mm-hmm. Man tā liekas, nu, protams, ka tur par to lobēšanu vai tā lobēšana ir iespējama vai ne, bet visā pasaulē, ja tā lobēšana ir, viņa tikai ir ielika kaut kādos rāmjos. Un... Mm-hmm. Tu nebeidies no tā, ka nu, te bija tāds variants no, ja nevaldos Eriks Tenzinieks teica, ja tauta vēlēs prezidentam sielēs un tur mēlam atredz. Tas ir iespējams. Ko? Jā, jo... Tas ir tā ēnas puse tam, ko tu tikko teici. Tāds risks vienmēr pastāv demokrātiskā valstī. Tiešām tā ir demokrātijas būtība. Divi čaļi aiziet pie dāmas uz mājām, nobalso par leduskapu izēšanu. Ļoti labi. Bet nu, tas ir demokrātijas pamatā. Un Madrač iespējamība vienmēr pastāv. Jā. Mēs pazīstams Madrats. Mīgi piezemēsimies. Jā. Nē, ja tas Madrats ir spējīgs aizvest sevi tik tālu un ar savu tēlu un visu pārējām tam, teiksim, vēlēšanu laikā iegūt tautas atbalstu, un tad viņš ir tas. Un tā demokrātiskā valstī tas ir. Vai tas ir Madrats vai vienalga kas, bet
tā ir demokrātijas nu, pamat funkcija, pamat jēga. Ja mēs vienkārši baidamies, ka oi, tauta ir muļķe, viņi ievēlēs kaut kādu madracu, vēl kaut ko, tas nav korekti, manuprāt. Bet ir jābūt procedūrā arī, kāpēc tam prezidenta gāst. Vai nav tā, ka tiklīdz kaut kādu laiku sakrājās, tam ja nav astrologs saka jāgāž. Un arī procedūra, kas kvalificējās kā prezidenta kandidāts kas pēc būtības. Bet to droši vien, ka lai lēm profesionāli. Tu, Jāni, esi papētījis vispār šī bijuša prezidenta? Es kaut kad pa viņu pat rakstu un... Ko tu varu astrologs pateikt par viņu tādu? Nu tā. Ko tu atceries izstāst? Viņa bija baigā mērķtiecība iekšējā, tas iekšējais kodols. Es nepateikšu precīzi tos parametrus no galas, man tā karta tad jāskatās, bet viņā bija tas, ko krievis sauc tas ķeržiņi, ja? Ka viņš var uz savu kaut kādu viedokli pastāvēt un kaut kādā brīdī noraut to stopkrānu. Tas, ka viņš varbūt nemāk komunicēt ar cilvēkiem, ar komandu, nu jā, tas ir cits jautājums, bet bieži vien tie cilvēki, kas, teiksim, sasniedz augstus rezultātus biznesā, viņi nevienmēr ir komunikābli, viņi var būt arī introvertais tips. Un viņi var arī būt komunikabli, bet bišķi ķertā līmenī, teiksim. Steve Jobs, zināms, ka viņš visiem darbiniekiem bija, maigi sakot, kretīns. Viņš konceptuāli ierodoties darbā, nosveida savu mašīnu līdz stāvvietā, bet tam vēl šķērsām. Ja? Tas ir kaut kādas divas galējības, bet abas divas var sasniegt ļoti labu rezultātu. Jautājums par pieeju, par komandu un cilvēkiem, kas to zina, kas to māk pareizi izmantot. Tagad, starp citu, arī. Nu, neliels stāsts no dzīves, es tikai taisu augšā jaunu portālu, viņš gan nav domāts Latvijai, kur doma ir savest ideālo kompāniju un ideālo darbinieku, respektīvi darba devējs meklē kaut kādus darbinieks, viņš nospiež pogu, viņš uzreiz iegūst par šo personu, šo dziļo raksturojumu. Diagramās vēl kaut kā, savukārt darbinieks, izvēloties kompāniju, redz uzreiz, kā viņš ar viņu varēs sastrādāties. Un tev vajadzētu to pašu, to komandu pareizi izveidot, tu viss būtu okay. Domā, prezidents var atrast tādā portālā? Maš kā apmeklē, ne? LinkedIn's ir. Jā. Komanda runājot, komanda, nu, tas arī ir atslēgas vārds, un jebkurš veiksmīgs cilvēks arī biznesā to pateiks, jo komanda ir radīta priekš tam, lai kompensētu viens otru trūkums, tāpēc, ka mums visiem Precīzi. Ir kaut kādas spēcīgās puses un mīnus. Es domāju, ļoti pareizi, jo lieta ir tāda, ka, nu, come on, stiprs, kā tu saki, ķeržiņi, tas ir ļoti labi, bet mēs vienkārši mums šeit esam iegājuši mazliet arī visu pasauli tādā komunikācija laikā, kad komunicēšana vispār ir, nu, jau reizēm pat svarīgāk nekā pat darbūt. Pats tas, darbs. Jā, pats darbs, bet kā tu komunicē, kā tu ar cilvēkiem runā un kā tu attiecies un kas tas, ko no sevis rādi, tas, man liekas, ir, nu, gan arī tik pats svarīgi, cik tas, ko tu dari. Agrāk teica, tur neskaties manos, neklausies manos vārdos, skaties manos darbos. Labi, bet tos darbus arī tagad vajag parādīt. Teiksim, ja tu gribi kaut ko darīt, man liekas, ka mēs esam tādā pasaulē, tagad tādā laikmetā dzīvojam, kad komunikācija ir ļoti svarīga. Tas saucās māki sevi pārdot. Šobrīd primārās ir tieši šīs pārdošanas prasmes, kur mēs pārdodam sevi saviem ģimenes locekļiem, sievietēm. Berziņkungs jau ļoti labi sevi pārdevis, pasties, viņa augstākā amatpersona ir valstī. Bet ko jūs domājat, kungi, par Bērziņa, prezidenta Bērziņa harizmu? Ir viņam harizma vai nav? Tas bija mans jautājums nākamais būtībā. Manuprāt, ja man jautā kā Aivim Ceriņam, nekā raidījuma vadītājiem, manuprāt, nav šī harizma, tas arī pietrūkst. Es arī uzskatu, ka nav harizma. Jā. Un, piemēram, nu, ļoti bieži salīdzinu ar mūsu kaimiņiem. Lietu Vigonija, tuvākie. Viņi, šiem vadītājiem ir harizma, jūs prāt? Ja mēs salīdzinām Bērziņu. Nu, igauņu. Nē, vispār ar lietuviešu dāmā ir. Ir. Viņi ienāk zālē, man liekas, tur viss. Opus. Tas, ko viņi par Ukrainu, ko viņi ir teikusi un par to, kā viņi, es redzēju, nu, skaties, kā viņi uzstājās. Bet tas ir harizmas rādītājs, cik tu tieši izsakies un cik tu neliekuļo. Tas ir kaut kāds netverams mirklis tam cilvēkam, kaut kāda tāda enerģija. Un tā vai nu ir cilvēkam vai nav. Un ļoti bieži cilvēks ar harizmu darot varbūt vēl pusi mazāk darbs, nekā cilvēks bez sasniegs labāku rezultātu publikas acīs, jo viņš mācēs to. Jā, man liekas, ka mūsu prezidents ir ļoti labs biznesmenis. Bet par to otru pusi. Grūti pateikt, bet es ļoti, ļoti cienu cilvēku, kurš ir spējis sagādāt savu tādu pensiju saviem visiem pārējiem tuviniekiem, nu, apgādātu dzīvi un labi nodrošinājis. Nu, teiksim, vīriešu sieviešu viedokļi, man liekas, ka viņš ir tas cilvēks, kurš ir izdarījis primāro vīriešu nepieciešamo lietu, atnesis mamutu mājās, nu, ja, teiksim, mēs no tādas ledus laikmeta skatītos. Viņš to ir izdarījis, viņš arī apliecinājis sev, ka viņš ir vīrietis un viss kārtībā. Bet 4 gadu laikā tautai?
Cik tur ir mamuti vai stirnas vai zaķīši atnest? Nu, tā ir tas vēl kaut cits jautājums. Tur man liekas, ka... Nu, tur švakāk ir, ne? Nu, labi, nu vienā amatā nenoveicās. Nu, no vispārējiem kārtībā. Jā. Tas arī tieši tā, tas nenozīmē, ka viņš ir slikts jā, cilvēks tas, jā, vai vēl kaut ko. Par to, ka viņš slikts cilvēks, absolūti, jā. Jā. Vienozīmīgi. Vēl nedaudz par šo pašu pētījumu. Tagad sabiedrības attieksme ir zināma, ir tāda un tāda, nu, viņa ir vairāk negatīva, bet nu, mēs varam te runāt un spriest un darīt, bet lēmumu jau pieņems citi, lēmumu pieņems tie, kas dzīvo zem bitēm apakšā, tā kā pirmajā stāvā dzīvos. Iespējams. Bites būs jumts. Jā, bites būs jumts un viņi, jūsuprāt, ņems vērā šo sabiedrības viedokli, jo lēmums būs jāpieņem viņiem, būs vairāk kandidāti, 1, 2, 3 vai 4, viņiem būs svarīgs tas, ko, teiksim, saka sabiedrības vairākums. Aptaujas, neskaitām daudz. Tu taču zini atbildi šo jautājumu. Pats jau zini, pats jau smaidi. Tas ir retorisks jautājums. Es domāju, ka jā. Viņi taču būs zem bitēm. Jā. Un zikā, bites koši, jokot nevar. Es atvinojos par stūbu jautājumu. Ne, no, ne visiem gadās. Jā, nu, es domāju, ka tur tā diezgan vienalga būs tas, ko tur kāds domā. Jā, jūs par šobrīd redzat tādu līderi, kas varētu nākt esošā vietā, ja mēs tādu runājam par maiņu? Vana bija līderi noteikti ir mūsu valstī. Nu, vana bija daudz, jā, kā saka angliski, tie, kas grib būt līderi, pseido līderi, tā varētu nosaukt viņus. Es vēl neesmu domājis par to, es neesmu apspriedis savu kandidatūru. Bet... Savu? Jā. Gribētu, kā es būtu prezidents? Nu, es vienīgi varbūt, varbūt sestdienās vienīgi, bet tā es nezinu. Baigi, nu, baigi daudz jābraukā, angliski jārunā, šausmīgi grūti, jāiesniedz balvas. Es domāju, ka tieši, ko tu arī tikko pieminēji, angliski jārunā un jābraukā, ka prezidenta mūsu valsts prezidenta funkcija ir reprezentatīva galvenokārt pēc tām pilnvarām, kādas viņam ir dotas. Un tāpēc ļoti, ļoti svarīgi, lai šis cilvēks nu, nākamais, kas nāk vietā vai esošais, ja viņš paliek, kā tomēr piedomā pie šīm lietām, kā viņš spēja pārstāvot savu valsti. Nu, es varētu samācīties vēl labāk, no teiksim, runāt. Jā. Kāds ekspres kursus iziet? Kāds sarkas? Domājies tāds interesants jautājums. Es nederu? Deri. Izejot. Man ir pirmais atbalstītājs. O, labi. Viena balsts ir. Izejot no tā man retoriskā muļķīgā jautājuma, tad varbūt cilvēki vispār vienkārši nav jādomā par tādu prezidenta vēlēšanām. Nu, lai viņi tur tiek galā un kā būs, tā būs. Cilvēkiem vispār ir jāiesaistās. Otrā grāva jāievis iebraucīkšu. Nu, ir portāls mana balss. .lv, kur var, nodot savu balsi par to, ka ir tautas vēlēts prezidents, par to, ka ir atklāts balsojums saimā. Nu, nu bet tas jau jūs... neko nedod. Tas bija diezgan daudz par nu, tā, savā nedod. Laikā vākti, un karāt nemainīsies paši saimas šis koncepts, tikmēr nu, nekas nenotiksies. Tad jāiziet ārā, teiksim, 50 tūkstošiem uz ielas, tas jāpieprasa. Jā. Jo nemaldos, kaut kādā brīdī bija savākti virs 10 tūkstoši šeit parakstu, nu, neieklausās cilvēkus. Mēs arī neesam, sorry. Nē, ne, viskārtībā. Neesam tā tauta, kas beigi ļauj par savām tiesībām. Nu, redz, nu, vienkārši, es, kad Anglijā dzīvoju, bija tāda lieta, ka es piedzīvoju vislielāko mītiņu, kāds ir bijis vēsturē Eiropā. Tā, kad bija par golfa karu, kad nevajag uzbrukt Irānai. Irākai es varu sajaukt tagad, tāpat kā mūsu prezidents to dara ar valstīm. Savācās vienkārši pilns Hyde Parks savā. Bija lielākā demonstrācija, kāda ir bijusi. Bija tā demonstrācija gan Londonā, gan tajā pašā laikā New Yorkā. Nekas nemainījās. Kodola ieroči tipa ir un visu, iesim virsū. Tā kā tas, man liekas, tā demonstrēšanās un kaut kā riešana. Es nezinu, es viņai vairs neticu vienkārši kaut kādām tādām lietām. Es biju liecinieks tam, kā notiek viena no lielākajām demonstrācijām, kāda ir. Nekādas jēgas no tās nebija vienkārši. Un ir vēl otra lieta. Neviens šobrīd nevar ļoti konkrēti atskaitot kaut kādu šīs emocionālās lietas, ka, teiksim, tautas vēlētas prezidents, pateikt, kāda būs konkrēta ieguvuma, ja mēs viņu arī no tautas vēlēsim, jo mēs varam ievēlēt prezidentu no tautas, bet savu saimu pirms tam apgriezt viņam pilnvaras tā, ka viņš tiešām ir reprezentatīvā funkcija un viss, jā. Uz to jāsāk diskusija, ko tas reāli dod, jo mums tomēr te jāskatās. Tas reāli dod sagatavot cilvēku, tas ir skaidrs. Vienkārši nesagatavots cilvēks nevarēs uzvarēt vēlēšanās.
Jā, bet ko tas man dos kā pilsonim? Nu, labi, viņš tur būs. Tev tas dos to, ka viņš mācēs runāt, viņš mācēs komunicēt, mācēs būt reprezentables. Un tu aizbrauks uz Vāciju un tev teiks, klausies, jā. Tev forši prezidents. Jā, forši prezidents. Tā saka, nu jā, tas mūsējais. Jā, tas mūsējais. Tas ir tāds vienīgais. Tu Santi ir pats kādreiz citā valstī teicis, jums ir forši prezidents. Četos gados. Jā, vai ne? Pēdējos gadus nē. Mm-hmm. Vispār nav bijis tāds komentārs. Tas pēdējo reizi, ko es dzirdēju tieši Londonā, vīkendā bija Londonā par to, ka mums ir foršs ārlietu ministrs. Skaisti. Arī labi. Un tas, ko tu iepriekš pieminēji paturpinot sarunu, vai cilvēkiem vajadzētu būt vienalga, tas ir biedējoši, ko tu saki, jo ja mums būs vienalga, vienalga par politiku, vienalga par ko mēs ēdam, vienalga, kur mēs dzīvojam, tad, nu, tad būs vēl sliktāk. Tad ir ļoti skumji, jo, nu, neatrasties kaut kādā tagadnē un vienkārši dzīvot kaut kur peldēt. Nu, ko? Paldies. Jā, paldies par šo tēmu. Aizējām reklāmas pauzītē. Es domāju, ka lēmumu mēs te nepieņemsim par prezidentu, lai tās gaišās galvas tiek ar to galā. Un turpināsim pēc reklāmas pauzes ar zemesardzi, kā arī vietāruņiem, kas izseko cilvēkus. Un vai patiešām tā ir? Man ir Labs vakars vēlreiz skatītājs un atkal reklāmas pauzītes un varam turpināt ar nākamo tematu par aplikāciju, kur ir izdevusi Rīgas pašvaldības policija 19. Februārī. Un būtība aplikācija kā tāda, jeb lietotne, jāsaka laikam pareizi latviešu valodā, ir domāt tam, lai cilvēks tūnātu policijas darbam un palīdzētu strādāt. Šī aplikācija palīdz ziņot par noziegumiem, palīdz ziņot par kaut kādiem notikumiem, daudz ātrāk un vienkāršāk. Bet šajā aplikācijā zīmīgs viens tāds punkts, ko ir atklājuši acīgi cilvēki, ka šī pārlūk programma, viņa fiksē IP adresi, viņa piekļūst tam visam klāt, ko jūs esat apskatījuši internetā, kādas citas mājaslapas vai vēl kaut ko. Var cekot savā ziņā, viņa tā kā izsekojūs darbības virtuālajā vidē un visu to sajūs, kur jūs esat gājuši. Nu, kā vērtēt šādu aplikāciju? Sāksim nošain ar to. Jo bieži runā par to, ka policija, ka viņi nemāk komunicēt, nemāk veidot dialogu ar cilvēkiem, tāpēc negatīva attieksme, tāpēc darbs neiedz priekš, pam-param-param. Es lasīju, ka nemaz tik traki nesot, ka īstenībā viņi neievācot datus, bet no jebkurā gadījumā. Jā, tagad ir labojumi, jau nāks labojumi ārā. Ja tu pievienojies aplikācijai, kas ir saistīta ar drošības sargājušām instancēm viskaut kādām, tad rēķinies, ka tu tiks kaut kādā mērā pamanīts. Bet īstenībā man liekas, ka taču var izsekot tik un tā jebkuru telefonu. Ja nu baigi vajag, tad izsekos tevi tāpat. Man nav bailes, kad mani atradīs. Lūk, es pat labi atrodos šeit pie jums studijā. Tiešādē viss tas gadā. Manas darbības un atrašanās vieta ir pilnīgi skaidra. Ja kāds grib slēpties ļoti, es domāju, šajā gadsimtā var, protams, mēģināt, bet nu, ir tādas lietas kā IP adreses vai arī telefonam ir katram savs kods. Es domāju, arī tevi atradīs, ja ļoti jau, nu, šausmīgi vajadzēs tevi atrast. Tā kā, es domāju, šeit vajadzētu mierināt skatītājus, varbūt, ka neņemiet, neķeriet kreņķi. Viss normāli, ja baigi vajadzēs atradīs tāpat. Bet nu, tas man liekas apsveicam, kad kā, policija, valsts policija komunicē, cilvēkiem saka, jā, stučiet, ja nu vajag. Kaut kā nedzat kaimiņas. Par stukaču aplikāciju vai stukaču lietotni, kur tu vari tā kā nosačīt kaut kā. Kaimiņi lamājās, nofilmējā, aizsūta. Par šo šodien rakstīju pilnīgi visu portālu. Man nebija grūti šo tēmu izvēlēties. Kāpēc ir tāds milzīgi ažitāži ar to visu? Nu labi, nu tagad, kā tu pats tikko teici, izsekot var jebkuru un atrast var jebkuru. Kur tad, pa ko ir cepiens tad? Nu cepiens par to, ka tevi atradīs, tomēr. Ka tev nepaprasīja atļauju atrast. Ka tevi atradīs. Jā, nu jāpiebilst tas vēl, ka valsts policijas pārstāve ir izteikušies, ka šī tā kā apraksts, ir punkti, ir līgums punkts, ko tu paraksti, teiksim, lietojot kaut ko vai nolādējot kaut ko. Ņemts ir kā šablons no kādas citas aplikācijas. Lietot. Tātad ir vēl kāda cita aplikācija, kas to jau dara. Un vienkārši izdēsu šērā, ka būtībā nekāda tur izsekošana nenotiek. Visi kārtībā, jūs varat viņu lietot. Un cilvēki lieto, starp citu, kopš šī 19. Februāra. Viņi ir lejuplādāti 2000 reižu vairākā. 580 reģistrējušies un saņemti jau 336 ziņojumi.
Nē, nu viss, man liekas, ir kārtībā. Viss ir kārtībā. Nu kā, ja tev ir tāda aplikācija, ja nu gadījumā tu uz ielas kaut ko redzi, tu var aizsūtīt, nu viss ir labi. Man liekas, tad ir apsaicām tāda aplikācija, jo tas cepiens par to, ka tevi nu atradīs, nu varbūt tu gribi, lai tevi atrod. Nu, ja tu šausmīgi negribi, lai to atrod, tad nelieto telefonu, vienkārši nelieto internetu un viss būs kārtībā. Aizbrauc uz kolku un dzīvo tur. Un tik un tā es zināšu, ka tu tur dzīvo, ja es taču braukšu pie tevis ciemos. Mm-hmm. Bet, ja šausmīgi gribas norakties, ir jau viss kaut kādas metodes droši vien, tur sazvērestības teoriju cienītājiem, bet tā tu vari, piemēram, tu redzi, ka tev pie mašīnas nāk kāds un tur kaut ko tur lauž, tu nofočē aizsūti darbiniekiem uzreiz, tu esi ziņojumu, noziņojis, tev nav jāraksta gara cedeli vai jāzvana, ej, redzēt, man tad lietās atnāks, kamēr atnāk, tas, teiksim, tas policists coļiņš, tikmēr jau tev tas savukārt kramplauzes žēņi ir jau aizgājis tālu prom, un tā tu var nofočēt un uzreiz aizsūtīt, un tu esi noziņojis. Man liekas, tas ir labs tāds juridisks pamats tev uzreiz ir, tu esi, uzreiz noziņojusi un tas ir izmantojums, man liekas, es nezinu, vai tas ir izmantojums kā pierādījumu vai nē, bet nu tas ir uzreiz fakts. Kā ziņošanai vairāk. Jā, nu tas man liekas, ka ļoti ko pārējādumā par šo aplikāciju, nu. Pozitīvi, negatīvi, kā piebilst, ka tas arī nav tur nekāds super jaunums, jo es Francijā kaut kad pirms gada dzirdēju līdzīgu aplikāciju ir motociklistu community, nu tā kā kopienai, ka viņi viens otram, nu pieņemsim, sēž tagad, kā tu teici, kafejnīcā, cilvēki ierauga ārā nolikts skaists Harlijs un kāds iet garām un viņam tur nolauž, piemēram, spoguli, un tā ir aplikācija, ar kuras palīdzību tu momentāli vari, nu, tā kā tie cilvēki, kas ir blakus, nu, ka viņiem aiziet tas ziņojums, ka kāds tur, nezinu, lauž to moci, un, nu, viņi var iziet ārā, pat ja tas nav viņa konkrētā cilvēka motociklis, tad tie, kas ir blakus, viņi saņem šo paziņojumu un vienkārši var, nu, tur, nezinu, apstādināt to zādzību vai vēl kaut ko. Taisīt viņš ties, vai? Un tur ir, nu, mocim kaut kādi ierīci virsū, nu, kas tā kā ir, un savienot ar telefonu, un tad tas tā kā aiziet, un, okay. Nu, kaut kāda ideja līdzīga. Šis brīdiņu jāpjautā, vēl tu ēd kaut kas tāds arī ir. Nē, bet, nu, ļoti slavējami, nu, manuprāt, ka ir tāda lieta. Mm. Tur pamat cebiens par to, ka tā ir policija, kas to dara, jo būsim reāli. Jebkura aplikācija, kas izmanto divvirzienu komunikāciju, tad sūta datus un ņem kaut kur datus, mm-hmm. viņi jau de facto varbūt iestrādāt kaut kādu šeit lietotā informācijas nodošanai trešai pusēm, jo tas pats arī, ja tev iPhones pazūd, viņam ir funkcija, ka pēc tam caur karti viņi var atrast, ja tad sūtīšana notiekas. Un te varētu būt vienkārši, ka cilvēki nav tik izglītoti tehnoloģijās, es vienu domā, ka telefonu kaut kas nu, var kaut ko noslēpt. Ja? Faktiski drošākais veids, kā kaut ko paslēpties no kāda ir, paņemt vecu Nokia. Tad viņi minimāli tos datus pārraida, noklausīšanās iespējas ir salīdzinoši zemes, izņemot caur centrālu ierakstu, kas ir, visu mūsu sarunas tiek ierakstīts vairāk gadu garumā, tas ir jau visiem zināms fakts. Ja? Lūk, un vienīgi, nu, I don't know. Vienīgi šis te, nu, internets, tas, ko jūs tur internetā darat, tas tur faktiski nebūs redzams. Nu, bet tas arī, vienīgais. Tik līdz iet streams kaut kur, IP adrese, cookie, tu šo visu var centralizēt nolasīt, mm. nu, nebūsim nē. Jā, nu, otra lieta vēl ir jāizdomājas par to, ko, nu, kaut kāda sensitīva informācija, dokumenti. Nu, ļoti bieži, teiksim, daudz izmanto telefonu šobrīd arī kā, nu, kā strādāt. Mēli, e-pasta, rēķini, protams. Vēl kaut kas, nu, tas var tajā visā ir. Tas ir jautājums, starp citu, kas varētu kādu. Tāpēc ir speciālas programmas, kas tev ļautos dokumentus visus uz telefonu šifrētā veidā glabāt. Mm-hmm. Tu vari izmantot, ja tu strādā ar darba e-pasta saucamos virtuālos tīklus, kas šifrē datus pieteikoši lielā līmenī, vai no malas viņus nevarētu savākt. Tas, kas ir vajadzīgs, ir programma arī, ja tev to telefonu nospēr. Lai viņu nevar uzlaust, un arī jau uzlaušu, tad vai ir vēl dati šifrēti, vai viņiem netiek klāt. Mm-hmm. OK. Es šodien lasīju tieši, ka sievietes esot mazāk uztraucoties par iespējamiem kiberdraudiem, ka vīrieši cepjoties vairāk, es nezinu, kāpēc. Kaut kas leidījums vairāk. Pētījums, Kasperski ir uztaisījuši pētījumu par to, mm-hmm. ka dāmas cepoties savukārt vairāk par to, vai viņas gadījumā novēros caur to kameru, kas ir datorā. Un biežāk līmējot cietās tās kameras. Atziņas, jā. Tu esi aizlīmējis, kā es saku, vai jautājumu dāmu aizreiz? Man redz, bet Džeku mazāk. Ko tās dāmas dara pie tā datora jautājums? Tāds mm-hmm. sakojuši. Es nezinu, tur nebija rakstīts, ka dara Kasperski pētīt tās dāmas pie datora, bet vispār jā. Un viņi caur kameru pētīja, kuriem, kad datoram ir aizlīmēts? Zini, nebija klāt, nemāku pateikt, bet fakts paliek. Fakts ir izpētīts, ka
Džeki esat tie, kas vairāk uztraucās par iespējamo kiberdrošību. Dāmas taču arī paroles pie datoru parasti pilnīgi. Jā. Seriously. Interesanti. Vēl nedaudz par to stukaču lietotni, par to stukaču aplikāciju. Ziņošana par kaut kādu noziegumu, par to, ka kaut kas noliek taisa stučīšana. Kāpēc mums tā ir iegājies? Es uzsveru, ka baigi labā tā aplikācija, teiksim, manas ģimenes drošība. Ja kaut kas notiek, piemēram, pirms kaut kas notiek, es varu nofočēt, un tas pat taisno aiziet. Teiksim, kaut kādas lietas vai, nu, teiksim, vai ar mašīnām kaut kādas saistītas lietas vai zāti ar manu personīgo drošību. Es varu vismaz nofočēt un aizsūtīt un mieres un bērziņš, vai ne? Es jau esmu bērziņš. Es jau esmu aizsūtījis un tā lieta ir zināma. Visi, man nav jāraksta gara CD, es te gribētu pieteikt, ka man tur la. Es tajā brīdī jau esmu nosūtījis. Man liekas, tādā ziņā tā aplikācija ir laba. Vai es pa kādu stučīšu? Droši vien, ka nē. Visticamāk, ja tas būs saistīts ar manu pašu drošību. Tu redzi pārkāpumu. Tu redzi to kaimiņam, reiks pogulīšu slomī nost. Nē, ne, ja kaimiņam lomī spogulīšu nost. Tad ir jāiet. Tad ir jāiet. Jā. Tad ir jānofočē un jāiet. Ļoti pareizi, bet teiksim, kaut kādā citā nozarē, es pat nevaru iedomāties, kur citādāk izmantot šo aplikāciju. Tikai tādā, man liekas, ka personīgās drošības un kaimiņu drošības lietās. Un arī uz pozitīvo skatoties, ja tu pats pirmīt minēji, ka policija nav tas pats labākais imidžs publikas acīs, līdzīgi kā prezidentam, tad tas ir viens no veidiem, kā to paiet tuvāk cilvēkiem. Jā. Un cilvēki arī uztvers tevi. Tu redzēji, ka strādā, es domāju, ka tā ir laba komunikācija. Jā. Tas nozīmē, ka viņi gribēja, jau tas notiek. Mm-hmm. Jā, tas ir ļoti labi, manuprāt. Jā. Vai kaut kas piebilstams? Punkts uz i? Punkts uz i. Tu zini, es domāju, man tas palīdzēs, ka apzinīgs pilsonis apmēram 2-3 reizes gadā zvanu policijai, jo es redzu, ka kaut kas notiekās, un šitais varētu to atvieglot. Mm-hmm. Plus jau tā labā lieta ir, ja tev pašam ir slikti, tu jau arī var nosūtīt help. Es ceru, ka tur tāda funkcija iekšā ir. Es neesmu papētījis, man jāpētīs nemēr tā aplikācija. Es nepētīšu, bet tā kā amerikāņu šausmu filmās, šobrīd operators nav pieejams. Pasakiet cilvēkam ar zāķi, lai viņš pagaita nedaudz. Ievadiet savu dzimšanas gadu. Vai ne? Nu ko, tad tāds rezumē, ka mēs šobrīd vērtējam to visu pozitīvi un tā brēka ir... Nu, nav īsti vietā tā brēka. Tas jau viss drošības labā. Labi. Bet redz, nebūtu tās brēks, mēs arī varbūt neuzzinātu par šo aplikāciju. Tā kā paldies arī brēkai. Jā, paldies arī brēkai. Jā, paldies, ka papildinājāt. Laižam tālāk, un nākamais temats ir par mūsu zemesardzi. Par drošību ir daudz un dikti runāts. Par to runāju būtībā pēdējo gadu. Mēs zinām, kāda apsvēruma dēļ tas viss notiek. Un tiek ļoti piesaukt bieži arī zemesardze. Mums tā profesionāla armija tie pieteikoši maz ir, bet zemesardze, tā ir tāda laba alternatīva, kur cilvēki ir sagatavoti, viņi zina, ko jādara attiecīgā situācijā, un nav tā, ka pirmo reizi tev tāds pasaka, tev tagad jāiet, iedot tev stroķi, automātu, un nesaprot, kas par tāds ir, kā viņš jātur sevi jātur vai vēl kaut kā, no cik no filmām. Un viss šī konteksta ietvaros ir palielinājusies interesi par zemesardzi. Mm-hmm. Cilvēki vairāk sāk iestāties, ir tīpaši arī jaunieši, kas ir apsveicami forši, tas tomēr vēro arī patriotismu. Ko jūs domājat par zemesardzi? Nu, tas ir apsveicami, ka cilvēki un jaunieši ir tīpaši iesaistās tajā zemesardzē. Interesē viņam tas? To vajag. To pat nav jautājums, vai to vajag, bet to vienkārši vajag. Un tāpēc arī uzskatu, ka jāatjauno arī skolā šī militārā mācība. Es šo jautājumu pats nesen pētīju saistībā ar Ukraini, jo tā basic problēma, pamat problēma ir, ja tagad sākas kara darbība, lielākā daļa pilsoņi nezin, ko darīt. Viņam pirmā doma ir zinu, ko darīt. Skriet pirmais. Kaut ko šaut, vēl kaut ko. Tev iedot automātu rokās, iedot patronus, vēl kaut ko, ko vest. Nē, nu, skaidri. Internets nebūtu skaidri, jo tā lieta, ka lielākoties jau izglītošanās ir nepieciešama arī visiem normāliem mierīgajiem iedzīvotājiem, lai zinātu, ko darīt. Civilā aizsardzība, pogrāk mācība. Ne jau tādā ziņā, ka dzēsti velc vēstu, nešautiet, ne neesi nekad to mācījies, neesi nekad to darījis, bet vienkārši ko darīt, teiksim, ja nu gadījumā notiek kaut kāda X stunda. Tās informācijas, ko mēs varam iegūt, ir diezgan maz. Mēs viņu varam kaut kādā netā tur apskatīties, tur nopublicēt kāds portāls, dariet tā vai dariet šitā vai dariet tā, bet ja tas, to es uzskatu, ka to vajadzētu valstiskā līmenī tomēr šo komunikāciju veikt un izstāstīt cilvēkiem, ko reāli darīt un kaut kā centralizēt stāstīt. Es nezinu, tas, ko Lietuva tagad dara? Vai tā ir zemesardze vai kas, kam to vajadzētu mācīt cilvēkiem, bet nu, gadījumā, ja nu gadījumā,
tad zinām, ko darīt. Mm. Es esmu izfunkcionējis, vai ne, teiksim, savu plānu, man savs plāniņš ir, man ģimene zina. Nu, nu. Bet, nē, nē, es tevi neatklāšu. Slepens. Kaut kā mums valsts aizsardības plāns slepens. Bet es savukārt par zemesvārdu esmu dzirdējis, Latvijas rādio bija saruna tāda, kad runāja amatpersonas nopietnas. Man liekas, ka aizsardzības ministrs un vēl tur bija cilvēki. Ir tāda lieta, ka pat labi arī tā pati zemesvārds nesot pietiekami tomēr militāri izglītot, jo arvien vairāk līdz ar tehnoloģiju attīstīšanos arī ieroči ir komplicētāki. Un nepieciešams zināms laiks, zināms pavadīto, nu, tā kā lidotājiem, lidojumā pavadīto stundu skaits, kas ir, lai varētu šos ieročus veiksmīgi un prasmīgi lietot. Un tā ir tā problēma, ka diezgan regulāri tas ir jādara. Tas nav tā, ka tur aizej vienreiz nedēļā, vienreiz piepumpējies un baigi labi tagad. Tā regulāri, ka trīs reizes nedēļā vismaz tas tā lietiņa ir jādara. Un to zemesardze ir tā, ka tas vairāk tā kā tāds fakultatīvais kurss, tā ik pa brīdim, tā kā jā, tā kā nē. Es pats personīgi domāju, ka zemesardze tas ir labi, tādā ziņā, ka cilvēki ir izglītoti un zina, ko darīt. Ir kaut kāds, bet es domāju, ka centrālo būtu jāvirz visu uz bruņojumu un tieši profesionālo armiju, kas ir spēja kaut ko darīt un tādiem cilvēkiem, kas tiešām, nu, kā tautā saka, fišku rubī tajā lietā un ritīgi, nu, ar sirdi un dvēseli, nevis vienkārši, nu, kad aiziet uz tā kā uz klubu, kaut gan tas arī nav slikti. Mhm. Sandi, es teicu, tu esi patrioti, ka tu mīli Latviju un tā ir tāda iezīme, ka patriotisms tomēr nav nekur pazudis, ka viņš ir mūsos un viņš pat vairojās. Tā ir tā iezīme un vēl tas ir, varbūt es pat nezinu, kā to vērtēt, vai pozitīvi vai negatīvi, bet to, ko tagad staka arī par Ukrainu un arī par Krieviju un arī par to pašu Ameriku, ka tajos brīžos, ka kaut kur aktivizējās tāda konflikta iespējamība vai pat pats konflikts, tad tie visi cilvēki, kas līdz tam ir sēdējuši mājās uz dīvāna, sievas aizmirsti, ēduši divreiz nedēļā cīsiņas, divreiz nedēļā ceptas kartupes, pēkšņi sajūtās vajadzīgi. Un tas vīrietis beidzot novalk tev savu treniņu tarpu un saka, es esmu vajadzīgs valstī, es tagad iešu. Un viņš tagad jūtās spēcīgs, lepns tur un vajadzīgs un iestājās zemesardzē. Un es pieļauju, ka arī Latvijā zināmā mērā arī šis notiek, jo ļoti daudz nu, tie cilvēki, kas tur grib karot vai mācās vai ir gatavi aizstāvēt valstī līdz šim, nav jutuši tādu vajadzību, varbūt ne tikai savā valstī, bet varbūt arī kā vīrietis, nu, kaut kādu tur es esmu vajadzīgs, un tas varbūt arī ir kaut kas tāds, un kāpēc ne? Mhm. Jūs jau veselību uzlabūs cilvēkiem. Arī dzem, fiziskā protams. Sagatavotība, jo es arī diezgan daudz sportoju, un viens no mērķiem, kāpēc es to daru, reāli uztvarot situāciju pasaulē, situāciju pie kaimiņiem, vai tajā brīdī, kad sāku šīs te problēmas, vai es esmu vismaz fiziski arī sagatavots, vai es varu paskriet normāli ar to ekipēju un attiecīgi nopietni. Nu, es neesmu vienā šajā organizācijā, bet es pirms diviem gadiem sāku iet uz kickboxu, apzināt vai iemācīties kaut kādas bāzes lietas. Jā, ļoti apsveicam. Paskraidi tur garās distances vēl kaut ko. Jā, man liekas, tas arī tikai labi, uzturēt savu fiziskā kārtībā. Mm-hmm. Tas viss, ko mēs tagad runājam. Tas liecina, ka sabiedrībā ir kaut kādas bažas arī? Nu, piemēram, tev, Sandi, ir kaut kādas bažas par drošību šobrīd Latvijā? Tā, man ir bažas par drošību pasaulē, drīzāk tā. Ok, jā, mums reizi pasauli. Nevis Latvijā, arī. Es domāju, ka tāda situācija, kāda šobrīd ir pasaulē vispār, ar to, kas notiek ne tikai Eiropā, bet arī ārpusē, ir nu, skaidrs, ka kaut kāds laiks pēdējais ir nemierīgs, un mēs nezinām, uz kuriem tas mūs nes un kas tālāk būs, bet no mums arī lielā mērā atkarīgs, cik gudri un cik racionāli un cik saprātīgi tie risinājumi būs. Un tas, ka cilvēkiem nav viena alga, kas notiek, un viņi nevis ceļ paniku, bet mēģina varbūt kaut ko mazliet darīt lietas labā, ir absolūti apsveicami. Un tas, ko jūs iepriekš minējāt par mācībām tur skolā un tā tālāk, es to skatos mazliet piesardzīgi, jo arī, nu, lai nav otra galība, kā ir tajā pašā Amerikā, ka tos cilvēkus tik tālu jau iedzen panikā, ka viņi jau paliek pilnīgi traki un gaida, nu, tad, kad tagad būs. Ja, tad sāksies. Kad sāksies, un nu, nevajag arī celt paniku, jo panikai es ceru, ka iemesli nav un nebūs, bet skaidrs, ka dzīvojot blakus konflikta zonai, kā mūsu gadījumā ir, nu,
mēs to jūtam, kaut vai enerģētiski, un no tā nevar izvairīties. Absolūti. Ir Šveices armija, teiksim, un Šveices rezervisti, ja es nemaldos, kad tur lielākā gandrīz... armija pasaulē tāda, nu, uz cilvēku iedzīvotāju skaita. Uz cilvēku iedzīvotāju skaita, kur arī dāmas un arī vīrieši noteikts dienu skaitu gadā pavada. Vienkārši tu skaidri zini, ka tev jāiet, un citādi, ja tu neies, tev būs milzīgs problēmas valstī, ir uztaisīts tāds, ka tev vienkārši ir jāiet uz tajā laikā. Tu pavadi to laiku, tu vispārējo laiku dzīvo mierīgi, viss ir kārtībā, bet katrā ziņā tev mājās viss ir, tu esi mājās gatavs, tu zini, ko darīt, nav tā, ka jebkurā gadījumā tu esi visām iespējamajām lietām, tu esi sagatavots. Mums ir tā, ka, man liekas, teiksim, sāktos tas īsti būtu milzīga panika, tāpēc, ka cilvēki īstenībā nezina. Šveicē arī kaut kas sāktos, iedomājies, nu, cik droši ir Šveica pašā vidū tur un vispār ar viņas spēku, tad tur ir visi zināms, ja tu zini kaut vai sliktāko rezultātu, kas var būt, tu jau esi nu, drošāks tamēr arī. Nu, tu esi kaut kam gatavs. Mums ir tā, ka mēs tiekam turēt, man liekas, tādā baigā neziņā. Nē, viss labi. Bet vai tu runā tikai par militāru konfliktu? Manuprāt, jebkura negaidīta situācija valstī globāli būtu panika. Vienalga, vai tas būtu vīruss, vai tas būtu nedod Dievs karš vai vēl kaut kas, jo mēs pārāk, man liekas, bet no agrāk tiešām bija tā civilās aizsardzības tās stundas. Mm-hmm. Es vēl atceros, kad es pats arī, kad mācījos skolā, vēl joprojām tas bija. Atceries kaut ko no tā, jo par to diskutēju, ka vajadzētu tādu atjaunot. Es domāju, varbūt tā ir vienkārši. Nu, nav arī likumprojekts par to, ka obligātais militārais dienests būtu jāatjauno kaut kāds. Par to runā un es nezinu, es domāju, ka kaut ko iemācīties nu, reāli praktiski, tas būtu tikai labi. Zin kā, varbūt izlaist kaut kādu varbūt trigonometrijas kursu vai ne, varbūt pēdējās trīs dienas, bet iemācīt cilvēkam izdzīvot kaut kādos grūtos apstākļos, kas reāli šīs iemaņas, kas varētu būt vajadzīgas. Nu, varbūt, varbūt nē, varbūt tomēr, bet tas, man liekas, tomēr vērtīgāk nekā kaut kāds, varbūt vienu formulu var neiemācīt skolā, bet to būtu baigi labi. Kas zina, kur tā formula nodzerēs. Es vēl gribu pajautāt jums jautājumu, ko es jautāju visiem, un karstais kartupels Latvijā obligātais militārais dienests, mēs jau tam tuvojāmies. Ko jūs saka par to? Jūsuprāt, vajadzētu atjaunot obligāto militāro dienestu? Igauņiem ir, lietuvieši ar to it kā atjaunos, visticamākais kā atjaunos, jā. Ko jūs sakat par Latviju? Ziniet, tādā izpratnē, kā viņš bija padomu laikos noteikti. Nē, tādā nē, bet modernā izpratnē. Obligātā apmācība kaut kādā laika periodā, kas ir jāiziet, kuram pilsonim, teiksim, visu tiem 45-50 gadiem, to gan vajadzētu. Jo, okei, tu nevar iziet 18 gados, ja, nu, tas ir stūbu norautā no skolas soli vai vēl kaut kur, ja, bet tu viņu var iziet 20 gados. Tev ir mēneši, kas tev ir jāstrādā, tev ir programma, ja, kad tu viņu ej, tu saskaņo. Tas ir tāpatās kā šitais te. Kad ir jāpavada diennaktīs administratīvajā sodā par cietumā par braukšanu reibumā. Jā, tu var ieteikties neatkarīgi no vecuma, tu konkrētā laikā ej un to dari. Nevis tajā dienā. Tas ir biedējoši. Bet ļoti līdzīgi jau ir tā pašā manas piemērētā Šveica. Šveica, jā, un tas pats princips. Mm-hmm. Būtībā viņam tur nav jāsēž, kā saka sutkas, tur ir kalnā tur jāsēž. Tur jāpumpēties jā, un mērķī pašaut. Es piekrītu pušam nu, par to, ka tur nekā slikti nav, jo ja cilvēks ir fiziski sagatavots, ja viņš ir formā, ja viņam ir kaut kādas iemaņas reakcija, un ja tas ir augstā līmenī un kvalitatīvi, tad tas nav nekas apdraudošs, nu, un tas nevar nekādā gadījumā nest nekādu sliktumu. Ja tas ir kaut kas ķeksīšu pēc nezinu kas, tad es neesmu pārliecināta. Jā, vienkārši neviens, es domāju, ka mēs visi vienojamies tajā, ka nav jau jēgas, vai ne, tur tīrīt grīdas, vai ne, vai grābt lapas, vai krāsot zāli. Liederība ir runa, jā. Par to iemācīties kaut ko. Vai ne? Nu, ko, es domāju, liekam tēmas pie malas ir viena tēma, ko mēs neesam šodien apskatījuši, tā ir astroloģija. Mums tāda forša statīcija ir parunāt par astroloģiju katru pirmdienu, tad Jānis, kā astrologs, mums pastāstīs, kā šī nedēļa jāpabeda, kas ir jāievēro. Un tā, pa punktiņiem. Mm. Kā Godmars, 1, 2, 3, jā? Tā, godīgi, 1, 2, 3, jā. Pirmkārt. Jā, pirmkārt. Ok. Pirmkārt, šitā nedēļa paies tādā diezgan agresīvā gaisotnē, sevišķi rītdiena, parītdiena, šodien arī, jo noslēdz virkni, teiksim, ciklu, kas arī aizsāk šo pašu Ukrainas konfliktu, un ir jāskatās, kas notiksies. Īpašas bažas var izraisīt kaut kādas valodas svārstības, kas tikko jau te ziņas bija vakar, kad tas varētu, teiksim, eskalēties tālāk. Bet cilvēku dzīvē tas izpaudīsies tā, ka, nu, prātīgāk ar mašīnām braucam. Attiecības vēra arī šis te tuvākās
trīs dienas varbūt tādas, ka gribas tur uzškandavēties, pamainīt kaut ko. Tas vajadzētu tā bišķi mierīgi. Tā labā ziņa ir, ka visa nedēļa ir baigi piemērota kaut kādu ātru attiecību uzsākšanai no sērijas. Ieraudzīju, iepatikās, apķēru, aizvilku uz mājām. Es domāju, kafiju pasardzīs, es padomāju. Modē, teiksim, šajā nedēļā arī varētu dominēt sarkanie toņi, košie toņi, tāpēc, teiksim, aicinājums dāmām tādu visu maksimālu. Es santi, ka tev uzvilkt sarkanu klēt. Tas ir Venēja raunā. Venēja ir mīlas dieviete, modas simbols, viņa raunā, auns ir uguns stihi, viņa krāsa ir sarkana. Venēja ir ieiet aunā un tad sāk. Un tad aiziet. Jā. Nu, tēc, tas jau skaidrs. Nu, šitienīs dienās vajadzētu arī uzmanīgāk darboties ar kaut kādām elektroierīcēm. Tur kāds dators var nobeigties, ja, un cilvēkiem ir tāds pavēlināts arī traumatismu risks nosaukts. Nu, un vēl paralēli tam visam saule mums ir zivizīmē. Līdz ar to, teiksim, šo nedēļu mēs vēl varam ļoti veiksmīgi izklaidēties, īpaši lietojot dažādu veidu šķidrumus, kas, teiksim, pastiprināti iedarbosies, būs patīkami vakari, no rītiem es nezinu, kā būs. Ja. Un šī nedēļa arī labi, ja jums vajag darīt kaut kādas aizmukuriskas darbības, tādas, pa ko jūs negribat vai citu uzzina, ja, teiksim, tur sievietei kaut ko nopirkt un nolikt skapītī paslēpt. Aiziet uz kādu slepu no randiņa, un tad paši varēt, mēs viņus saucam par nereklamējamām darbībām. Mm-hmm. Nu, kas attiecas vēl, tad ņemot vērā mēnesi fāzes kustību, tad šis ir labs laiks, lai sēstos uz pavasara diētām virsū. Nu, gavēnis iet pats pa sevi, jā. Mēs parājā viet jau. Jā, bet varat vēl, kā saka, piešaut asumiņu atiekties. Ielikt tajā vilcienā braucošajā. Riķ, jā, vai ielikt iekšā. Labs laiks, lai jūs sakārtotu lietas kaut kādas, bet tādas baigi mega lielas projekts, būs taukšā šonedēļ nevajadzētu. Nu, singles iznāca pagājušo nedēļu, tad vēl bija Mauro Lais. Visi ir padarīts. Jā. Ko, forši? Jā, forši. Mums ir trakši nedēļa. Kad? Nu, mums ir traki. Ir bijis trakāk? Ir. Jā. Ir bijis arī labāk? Vienmēr varbūt labāk. Paldies tev, Jāni. Jā. Nu, ko es jums saku, paldies, lai viss izdodās, lai singles ripo par radio stacijām, jā. Ar žurnālu arī viss labi ir. Un veiksmīgi darbos. Jā, precīzi diagnozes. Paldies, skatītāji, ka bijāt kopā. Tiekamies rītdien, 5:00, ar jaunām tēmām, jaunām sejām un jaunām domām. Atā! Redzēšu.